Katru dienu ziņu portālos uzzinām ziņas, kas palīdz saprast, kā attīstās notikumi pasaulē, ko gaidīt šodien un ar ko rēķināties rīt. Un visnotaļ šajos mainīgajos pasaules politiskajos apstākļos ik katrs no mums sevi ir uzdevis jautājumu. Vai mēs savā Latvijā varam būt droši par savu un savu bērnu nākotni rīt? Un mēs varam, jo to apliecina Latvijas aizsardzības politikas īstenošana, kas savu veikumu rāda arī civilējiem iedzīvotājiem. Tā piemēram no 20. augusta līdz 2. septembrim visā Latvijā norisinās līdz šim lielākās militārās mācības NAMEIS 2018. NAMEIS tas ir 4-gadu cikla mācība cikla noslēgums un mums ir ļoti nozīmīgi. Mums nozīmīgi tāpēc, ka mēs nācam pie šī procesa, pie šīs pārbaudes vairākos posmos, vairākos gados un pārbaudām katru reizi kaut ko atsevišķu. Tagad mēs pārbaudām visu kopumā un šeit mēs varētu arī izprast par to, ko tad mēs esam sasnieguši 4 gadu laika un ko nē. Un pašlaik izskatās, ka visi mūsu mērķi, visi, kas ir notiekuši šo brīdi, mēs esam ļoti labi sasniegti un ļoti labi sagatavoti. Mācība aktīvā fāze norisinās ne tikai militāro poligonu teritorijās, bet arī 6 lielāko pilsētu novadu teritorijās. Viens no mācību aktīvajiem posmiem norisinās vecumnieku novadā, kas atrodas zemesardzes 1. Rīgas brigādes atbildības teritorijā. Izprotot valsts drošības nozīmi, tikai loģisks solis bija vecumnieku novada pašvaldības atbalsts pasākumu rīkošanā. Pasākums sāka tikt plānots jau kādu 3-4 mēnešu atpakaļ. Nu, jūtot tā, kāda ieinteresētība ir pašiem bruņotiem spēkiem, zemesardzē viņu pārstāvjiem, ar to, cik viņi nopietni tam pasākumam pieiet gan no privāto īpašumu viedokļa, lai pirmkārt jau sazinātos ar visiem īpašniekiem, kur teritorijas varētu skart šīs mācības. Ir praktiski ar visiem gandrīz ir noslēgta līguma, kur tādas aktīvākas fāzes arī, ja kaut kas tiek bojāts vai viņa īpašums aizskarts par šīm bojājumu novēršanām jeb kompensācijām, tā kā lēmumu pieņemt mēs pat nebalsojām vai piekrist vai nepiekrist, skaidrs, ka tādas mācības ir vajadzīgas. Svarīgi atzīmēt, ka mācībām NAMEIS 2018 vecumnieku novadā ir liela vēsturiska nozīme, jo tieši pirms 80 gadiem, tālajā 1938. Gada rudenī, šajā novadā, toreizējā Vecmuižā, norisinājās Latvijas armijas manevri, kuros piedalījās visas ieroču šķiras, kā arī bija iesaistītas aizsargu vienības. Toreiz manevru mērķis bija pārbaudīt visa karaspēka apmācības rezultātus un novērtēt Latvijas armijas kaujas spējas dažādo ieroču šķiru kopdarbībā. Arī toreiz vietējo atsaucība ir bijusi liela, un nav šaubu, ka arī šī diena paliks ierakstīta vecumnieku novada vēstures lapās. Manā skatījumā valsts aizsardzība tas nav tikai militāra struktūra vienība atbildība, tas ir gan civili iedzīvotāji, gan pašvaldību, gan policijas, gan citu spēku struktūru uzdevums. Es domāju, ka pirmkārt jau tā ir unikāla iespēja, jo ir bijuši Latvijā šādas, viņi to sauc par displejiem, mēs par prezentācijām, jau saprotamākā valodā. Es domāju, ka mēs šeit iepazīstam visu tuvāko valstu kaut kādu daļiņu no tām iespējām. Protams, ka šīs dienas garumā ir iespēja iztaujāt, cik šo spēku šeit ir Latvijā uz cik ilgu laiku, kā viņi šeit jūtas. Jo šīs visas valsts, kas šeit ir savu tehniku kaut nedaudz izstādījuši, tās ir tuvākās, kas pirmkārt jau atzīst Latviju un kas varētu arī būt tie, kas teiktos palīgā, ja mums tas būtu vajadzīgs. Militārās izstādes vecumniekos ietvaros aktīvi iesaistījās arī sabiedrotie, kas ar lielu atsaucību demonstrēja esošās tehnikas kā mazajiem, tā pieaugušajiem. This is amazing for my soldiers. We've greatly enjoyed our time in Latvia. This, like you see with our soldiers off to here, interacting with the children and the people, is exactly what we like to do. So it's a fantastic idea and we're happy to be here to support it. Militārās tehnikas izstāde dod iespēju plašākai sabiedrībai labāk izprast Latvijas karavīru un zemesargu, kā arī sabiedroto valstu karavīru ikdienu. Man patīk, kāpt iekšā visās tehnikās. Dēlam ļoti patikās, vai ne? Tev patikās robotiņš? Man ir vairāk patīk, ka te ir tanka un tajos var kāpt iekšā un uzzināt, kāda ir armijas tehnika. Es uzskatu, ka tas ir ļoti svarīgi.
iedzīvotājiem, tautai parādīt, ka ir vīri, kas grūtajā brīdī palīdzēs un noteikti aizsargās mūsu valsti. Man gan vairāk tas ir tāds patriotisms. Latvija man sirdī vienmēr ir un esmu Latvijas patriots. Veicināt piederības sajūtu Latvijai, būt lepnam, ka esi latvietis. Godāt tās vērtības un apzināties tās vēsturi ir katra Latvijas iedzīvotāja pienākums. Priecē arī fakts, ka iesaistīšanās jaunsardzē, paecāk arī zemesardzē kļūst ar vien aktīvāka. 20 gadu atpakaļ mums bija ļoti aktīva zemesardzes kustība vecumnieku novadā. Un tad sakrā ar to, ka zemesardzē bija visādas pārmaiņas, tad šī kustība praktiski bija apstājusies novadā, bet tagad tā ir ar jaunu sparu, tieši ar šīm jaunsargu vienībām. Tādas mūsu novadā ir Skaistkalnēs, no Stelpas piedalās jaunieši, arī no Misas. Esam arī nodrošinājuši šodien transportu no Skaistkalnas, no Stelpas, lai jauniešiem būtu iespēja šeit piedalīties. Tā kā es domāju, ka viņiem arī tā ir laba skola.